Pasažieru autobusa pieturā Madlēnā trūkst reti kad. Tā ir viena no iespējām vietējiem nokļūt uz mājām, darbu un skolu. Madlēniete Velga ikdienā dodas gan uz Ķeipeni, kur dejo vietējā deju kolektīvā, gan uz savu darba vietu Ogrē. Meklējot iespējas daudzi jaunie pagastu pamatuši darba vai mācību dēļ, tomēr Velga dzīve mierīgajā pagastā nedomā mainīt. Jūsuprāt, ar ko ir īpaša Madlēna? Jums kā vietējie iedzīvotāji? Kultūra attīstīta, skaista, sakopta, cilvēki jauki, atsaucīgi, strādīgi, sabiedriski. Madlēnieši ir pārliecināti, ka pēdējos gados dzīves kvalitāte kļuvusi labāka, atjaunotas vairākas ielas, sakārtota komunālā saimniecība. Pārvalde lepojas, ka atšķirībā no citiem pagastiem ir saglabātas visas iestādes. Lielākās rūpes sagādā ūdensaimniecība un centralizētā siltumapgāde. Tās modernizēšanā pašvaldība nevar piesaistīt Eiropas Savienības fondus, tāpēc jādomā citi varianti, kā ietaupīt. Ko mēs esam uzsākuši un kas būtu noteikti jāturpina, ir pašvaldības ēku siltināšana, energoefektivitātes pasākumi. Izglītības iestādēs daļai mēs jau esam izdarījuši. Kultūras nams arī daļēji ir sakārtots. Visbēdīgākā stāvokļa ir pagastmājas ēktēta šī ēka. Te nav ne logi mainīti, ne arī sienas. Fasādes ir apdrapušas. Arī pēc mācību stundu beigām skolas teritorijā valda dzīvība. Spēļu laukums iecienīši paši jaunākie madlienieši. Viņa mācības nereti apvieno ar darbošanos vietējā mākslas un mūzikas skolā. Šī vieta ir kļuvusi par kultūras un izglītības centru, kur ieguldījums jūtams regulāri. Plānots vēl arī skolu, runājot par skolu, ir dabaszinību kabinetus turpināt, uzlabot. Šovasar kārtu pienākas bioloģijas kabinetam, ir 5000 lat vērtībā tiks veikti remonti. Ņemot vērā, ka vasaras periodā skolā būs nometnes intensīvi, tur skolai būs papildus ieņēmumi. Un par šiem papildus ieņēmumiem skola ir plānojusi izremontēt aktu zāles skolas, kur arī diezgan bēdīgā vizuālā stāvoklī. Jau ziemā uzsākta Madlēnas atklātā peldbaseina rekonstrukcija. Augstajos mēnešos iztīrīta gultne, šovasar tiks veikta labiekārtošanas darbi. Baseina atjaunošana izmaksās 13 000 latu, ko pārvalde izcīnīs Eiropas lauksaimniecības fonda rīkotajos projektu konkursos. Laura Liepiņa, Zanda Treško, Ogres televīzija.